ir reāla iespēja mums, jeb Latvijai, strādāt, lai izpētītu arī tos poligonus, kas ir minēti, kas nav minēti. Būtu arī piedalījies ielikus savārtavu, ja? Jā, tad mēs, tad Hidroekoloģijas institūts būtu piedalījies, un viss būtu, mēs iegūtu gan informāciju, gan mēs noskaidrotu, kā notiek ķīmiskās reakcijas konkrēti. Veiktu monitoringu apglabāšanas vietās. Diemžēl mēs to iespēju palaidām garām. Bija iespēja arī aizsardzības budžetu piesaistīt. Aizsardzības budžetu varēja piesaistīt tikai iekārtu iegādēju laboratorijas darbu veikšanai. Diemžēl šī iespēja tika palaista garām. Šī formātā, kādā mēs tagad šeit tiekamies, mēs jau runājam, kā nu, sabiedri, vairāk pilsoniski, jeb sabiedrīs interešu grupa, kurā varam turpināt, mēģināt, ņemot vērā šo pēdējo secinājumu, ka apdraudējums pastāv. Helcom 95. Gada ziņojums, kurš ir apstiprināts 2013. Gadā, viņš ir jau novecojis. Mums ir jauns iemesls, pamatojoties uz KEMSI projekta rezultātiem, kurš secināja, ka ir apjoms lielāks un ietekme var izplesties, pastiprināties, mums ir iemesls turpināt. Bet kādos formātos, pēdējais, kurā es piedalījos NATO formātā, bija Lietuvā Partnership for Peace, jeb sadarbība mieram programmas ietvaros. Tā bija šī ķīmisko vielu apglabāšanas jautājums bija izvirzīta kā prioritāte. Pēc tam, kas notika, vai notika kaut kas tālāk, man nav informācijas. Es to varu noskaidrot. Aizsardzības ministrijā mums arī ir kontakta cilvēks, kas piedalās Ilona Ekmane, kura piedalās Helcom darba grupā par apglabātajām ķīmiskajām vielām, kur ir lietas kursā arī par NATO. Varētu būt nu, lietas kursā par NATO. Turpākajām darbībām. Kā viņa bija vārds Ilona? Ilona Ekmane. Un tas arī viss, ko es uz šobrīd varu pateikt. Tālāk viss atkarīgs ir, kādā formātā mēs tālāk strādāsim. Jo ar NATO tieši strādā aizsardzības ministrija. Es nevaru tā vienkārši iet pāri. Protams. Tas ir savukārt ar pētījumiem Hidroteģis ekoloģijas institūts, ja vidas aizsardzības redzams acīs ministrija ir ieinteresēta, tad viņš var to darīt. Institūts. Protams, kāda projekta ietvaros. Bet es saprotu, ka Hidroteģis institūts ir tāpat noslogot savu pieteikumu. No, un viņiem ir problēmas piesaistīt personālu, ja nav algu fonds. Tāpēc šobrīd es neredzu turpmāk tās idejas, kuras ir, jūs arī izklāstījāt mūsu šodien dokumentos. Viņas ir joprojām spēkā. Viss, ko jūs teicāt, tas viss ir spēkā. Tikai es nezinu, neredzu tālāk, kādā formātā izņemot sabiedrības informēšanu un darbu ar sabiedrību, publiskās attiecības, tas viss ir skaidrs. Bet tālāk es neredzu it sevišķi, jo mums šeit svarīgi cilvēku nav. Tā, man papildināts par pētījumiem, kas vēl ir manā rīcībā kāda informācija. Tātad, tad, kad uzsāka CCB sarunas, CCB ir nevalstisko organizāciju tīklas pie Helcoma. Tātad, tad, kad uzsāka sarunas, tad 13. Gadā tika uzsākts Zviedrijas jūrlietu aģentūras. Es nezinu, vai tas ir tas pats pētījums par šiem ieročiem. Zviedriša Marine Agency, nu varbūt, ka Dita, kā tev tie labie kontakti ar Zviedriju, varbūt tu var uzzināt. Cik es zinu, ka 15. Gadā šis pētījums ir gatavs jau, jā? Vai tas ir šis pats, vai tas ir kaut kāds vēl papildināts, jā? Nemācējuši pateikt, bet viņiem bija divi gadi tāds Zviedrijas jūrlietu aģentūras pētījums. Otrakārt, cik man ir informācija, vismaz pirms gadiem četriem, kad bija aktuāli no Krievijas zaļo puses visas aktivitātes saistībā ar šo te gāzes vadu, ko jūs ziniet, kas no Pēterburgas uz Vāciju, ja? Arī tad viņi tās vietas, kas bija viņu ceļā, un tur bija kaut kādas vairākas vietas viņu ceļā. Viņi vai nu viņas, viņa ar viņa, tur arī bija labi pētījumi, ko darīt, un laikam ar tām vietām vai nu viņi kaut ko izdarīt, nu tā kā iekonservē, vai nu tas vats tur pa virsu iet, ja? Novirzīja. Jā.
bet viņi arī bija veikuši nelielus pētījumus. Es te gribēju papildināt. Nu jā, tātad Zviedrijas jūrlietu aģentūras pētījums esot. Tur esot pētīts un tālāk es vēl gribēju papildināt. Es sabotu, ka tur ir arī Zarīns. Es nevaru, es neesmu eksperts, nezinu, kurš ir bīstamāks, bet Zarīns jau arī. Un tas ir pašlaik bija, kad ir ne tikai no otrā kara, bet arī no pirmā kara tur ir. Ja? Un patiesībā, ja mēs tā ņemam, tad varbūt, ka ja tur tas laika posms tam pirmam ir pagājuši tik gadi, bet no pirmā jau ir 100 gadi pagājuši. Ja? Nu, kā ir ar tām, kas ir tās vēl vecākas? Jo, man liekas, Iprīti jau lietoja ja nemaldos 16. Gadā, jā. Iprīt jau arī pirmā pasaules karā. Kaut no Jana par to ir runa. Jā, jā, vai tur ir, nu, jā, tas ir viss, es esmu. Un es arī gribu papildināt, ka, nu, tas mūsu uzdevums būtu vispār, nu, kā es redzu, kā mēs nevalstiskās organizācijas, jo tas ir ļoti dārgs un skaidrs, ka pašlaik kontakti ar Krieviju varētu būt apgrūtināti. Es ar visu te minēto Krievu kolēģi runāju, bet viņi vairs nevar nekādā veidā, viņiem ir šis likums par aģentiem, jā, tātad viņi nevar nekādā veidā rietumu finansējumu saņemt, jo tad viņiem ir jāreģistrējās kā ārvalstu aģentam, tieši tāds ir Krievijas likums, jā, un teiksim tam nevalstiskajam sektoram, tagad ir stipri grūti Krievijā, jā, viņiem ir jāmaksā, pat ja viņa, piemēram, no tā paša CCB tur bija saņēmuši 3000 projektu, ja, viņiem ir jāmaksā 10 000 vienkārši valsts kasē par to, ka viņš ir aģents, viņiem tāds likums par ārvalstu aģentiem. Nu jā, tas ir, un man ir jautājums, jūs te esat zinātāji, tātad, kas tad ir tas, ko viņi katru gadu pa vienam, pa divu spridzina tieši šie ieroči, vai, nu, vienmēr ir kopīgās mācības, ko tur jūrās? Dato mācībās? Jā, ko, tas ir šīs vielas viņi spridzina, vai? Viņi iznīcina mīnas, bez ķīmiskās. Bez neķīmiskās mīnas, jā? Nav uzdomāties, ka kādreiz ir bijuši ķīmiskie lādeņi, mīnās, mīnēts bija visas sirdes šaurums, lai netiktu iekšā. Jā, bet tās ir parastās, jā? Jā, pagaidu, man ir informācija, ka ķīmisko tur nav. Nu, es vēl pateicu, jā, kas kādēji man informācija, es saku, es to jūrlietu, to aģentūru, neesmu redzējis to pētījumu, bet viņa taisīja, to es atceros, ka 13. Gadā es pamanīju, ka tāds tiek veikts. Kaut kā atcīm redzot. Bet, nu, es saku, nu, es arī domāju, ka mūsu uzdevums būtu, jo es ar daudziem kolēģiem runāju, lielākā daļa jau pat nezinu, nesaprotu, ka tur kaut kas dibenā guļ un kad viņš var kaut kad... Nu, es arī nezinu, jo es arī runāju cilvēkiem, ka tā, ka to cels ārā, nu, viņš jau var